Re, viss ēters ir te! Atbrīvota taču daudzstāvu dzīvojamās mājas joprojām drupās. Borodjankā nodarīti vieni no smagākajiem, ja ne smagākie postījumi starp Kīvas piepilsētām Krievijas karaspēka okupācijas laikā. Un tomēr sapostītajās mājās joprojām dzīvo cilvēki, apstākļu spiesti vai arī tā izlēmuši. Latvijas televīzija devās uz Borodjanku, lai ar viņiem tiktos. Turpinājumā žurnāliste Ginta Amoliņa un operātora Aigara Kovaļevska reportāže. Borodjanka. Par Ukrainas tautas dzejnieku sauktā Tarasa Ševčenko statuja ar ložu caurumiem galvā. Sašauta. Izdeguši un nomelnējuši nami. Pēc Krievijas karavīru aiziešanas pilsēta atbrīvota, taču sapostīta. Īpaši smagi cietuši šīs ēkas. Raķešu triecieni izraicīja ugunsgrēku arī blakus daudz dzīvokļu namā. Te joprojām vienīgā savu kāpņu telpā palikusi dzīvot Naģežda. Dažas dienas iepriekš pēc lietiem pilnībā sabruka ēkas daļa, kas vēl mazliet turējās uz paneļiem. Lūk manas dzimtās mājas, kura nav. Vēl kāda cerība bija, bet ja ne ugunsgrēks, tad māja droši vien vēl būtu vesela. Redziet, tur balkoni aizgājuši, tur uzsprāga lādiņi. Tur bija māja, restorāns, viss sagrauts. No turienes līķus vilk ārā. Tur veselas ģimenes aizgāja bojā. Zem drupām bija, glābēji vilk ārā, vīrs un sieva. Un vēl vīrs un sieva un bērns. Ko lai te saka? Vienkārši briesmīgi. Par ko? Uzdodam sev jautājumu, par ko? Atbildes nav. Jumts caurs, ūdens tek. Dzīvokļi pilnībā izdeguši. Pēc lādiņa trieciena māja aizdegās. Tajā galā liesma sāk virzīties uz šejieni. Šis dzīvoklis ir pilnībā izdedzis, joprojām ir jūtama deguma, smaka. Jumts ir caurs, pēc lietiem pil ūdens. Liesmas apstājās tieši pie Naģeždas dzīvokļa sienām. Lūk mūs izglāba. Lūdzāmies dienu un nakti. Triecienvilnis sabojājas arī viņas dzīvokļa sienas un logus. Apšauž laikā te abas dzīvoja ar māsu, slēpās arī pagrabā. Tagad māsa pārcēlusies uz Kīvu. Теперь уже я понимаю, что такое война. Я теперь папу прекрасно понимаю, он не мог рассказывать, как он воевал. Tagad jau es saprotu, kas tas ir, karš. Es tagad tēvu ļoti labi saprotu. Viņš nevarēja stāstīt, kā viņš karoja, kā izgāja cauri visai Eiropai, Ukrainai un atbrīvoja vietas Krievijā un Ukrainā. Tikai pirms pašas nāves viņš sāka stāstīt, raudāt un stāstīt. Un tagad es stāstu. Ja vien viņš zinātu, ka tagad viņa meita stāstīs, turēs viņa portretu, skūpstīs un lūks. Tētīt palīdzi, mamīt palīdzi. Kaut Borodjankas pilsēta atbrīvota, mājas un daudz cilvēku dzīves joprojām palikušas drupās. Ginca Moliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Borodjankas, Ukrainā.